Sveicināti! Es esmu profesora Gunta Purkalne, onkologs ķīmijterapeits ar ilgu pieredzi darbā ar rezidentiem onkoloģijā ķīmijterapijā. Kāpēc izvēlēties Stradiņu slimnīcu rezidentūrā? Tāpēc, ka Stradiņu slimnīcā ir senas un ilgas tradīcijas onkoloģijā. Te viss ir sācies. Gan ķirurģija, gan staru terapija, gan medikamentozā terapija. Un rezidentiem ir interesanti, jo darbs lielākoties ir multidisciplinārs, kur reāli katrā konsīlijā daktieri var tikties ar dažādu specialitāšu pārstāvjiem, kas visi ir iesaistīti multidisciplinārā vēža pacientu ārstēšanā. Jāsaka, ka Stradiņu slimnīca vispār ir ļoti orientēta uz izglītību. Tas pats sakāms arī par jauniem daktariem, kas strādā ar rezidentiem. Viņi paši mācās, paši raksta disertācijas, veic pētniecisko darbu un aktīvi iesaista tur arī rezidentus, kas rezidentiem patīk. Mūsu kolektīvs onkoloģijā ķīmijterapijā ir draudzīgs, pretimnākošs un rezidentiem šeit patīk. Tāpēc nāciet pie mums, mēs esam atvērti veiksmīgai sadarbībai ar jums.